Re, viss ēters ir te! Būtisku incidentu nav. Vismaz pagaidām šādas ir jaunākās ziņas no Polijas un Baltkrievijas robežas. Pie tās Baltkrievijas pusē sapulcēti tūkstošiem migrantu, kas cenšas iekļūt Eiropā. Polija un citas Eiropas valstis vaino Baltkrieviju, uzskatot, ka tā speciāli izmanto migrantus par ieroci hibrīdu uzbrukumā Polijai, Lietuvai un Latvijai. Reaģēt uz notikumiem kaimiņu valstī, Lietuvā no pusnakts ieviests pastiprināts ārkārtējais stāvoklis pašvaldībās pie robežas. Bet no Polijas Baltkrievijas robežas ziņo kolēģi Odita Krenberga. Šeit uz Polijas un Baltkrievijas robežas, tur tālāk Baltkrievijas pusē apmēram 4 km no šejienes, joprojām turpina atrasties ļoti liels skaits migrantu. Domā, ka tie varētu būt apmēram 2000. Un iespējams, ka šī būs jau otrā nakts, ko viņi tur mežmalā zem klājas debesis pavadīs. Šeit Polijas pusē spriež, ka visticamāk Baltkrievu varas iestādes ir šiem cilvēkiem solījušas, ka viņi varēs iekļūt Eiropas Savienības teritorijā, un viņi uz to arvien vēl cer. Pēc Polijas drošības struktūru paustajām ziņām migranti atrodas Baltkrievijas bruņoto vienību kontrolē, un otrā pusē aiz Polijas izveidotā dzeloņstiepļu žoga pretīm stāv poļu spēki. Polijas premjerministrs Mateušs Morawieckis šodien apmeklēja savus karavīrus, kas šeit uztur kārtību uz robežas. Vakar runāju ar Eiropas komisijas vadītāju vairāku valstu premjeriem. Katrs no viņiem sūta jums vislielākās cieņas un atzinības vārdus par jūsu darbu, drosmi un gatavību kalpot katru minūti, katru stundu. Tas ir kaut kas, uz ko skatās visi, un es vēlos pateikties ne tikai par to, ka esat šeit, bet ka jūs arī pielāgojaties mainīgajiem apstākļiem. Mēs nezinām, ko Lukašenko režīms izdomās nākamajā brīdī. Tāda ir realitāte. Šeit Polijas pusē turpinās ļoti stingri drošības pasākumi. Žurnālisti netiek laisti tālāk par šo kontrolu punktu un tiek apturēti un pārbaudīti arī braucēji uz pierobežas ceļiem. Baltkrievu šoferis Slava dusmojas, jo robežpunkts ir ciet, poļi viņam liek griezties apkārt un runas par to, kā atriepļoties par atbalstu politiskiem pretiniekiem migrantus speciāli organizē Baltkrievijas Aleksandra Lukašenko režīms, Slavu nepārliecina. Kurš te var saprast, kurš ko dara, Lukašenko vai kāds cits? Kur tad Baltkrievija, lai ņemtu tādu naudu, lai visus migrantus uz šejieni savastu? Cits Baltkrievs Vasīlijs, kurš strādā Eiropas Savienības pusē, ir priecīgs, ka robežu izdevās šķērsot jau pirms divām dienām, kad šādas kontrolas vēl nebija. Un braucot iekšā Polijā, viņš redzējis vairākas migrantu grupas ap 50 cilvēkus katrā, kas devušās uz Polijas robežu. Viņa prāt, migranti ir Lukašenko atbilde Eiropai par sankcijām. Nu, tas nav diez cik labi. Manuprāt, ka no mūsu puses mēs radām Eiropai lielas problēmas ar tiem bēgļiem. Domāju, kad paliks augstāks laiks, tad būs vēl sliktāk. Droši vien arī no mūsu puses tiks darīts, lai būtu vēl sliktāk. Skaidrojot situāciju migrantu nometnē, Polijas aizsardzības spēku pārstāvis atzīst, apstākļi patiešām ir skarbi. Gaisa temperatūra bija nokritusies līdz -1, -2 grādiem. Mēs to zinām, un mēs esam kopā ar tiem cilvēkiem, kas stāv tur otrā robežas pusē. Mēs zinām, cik slikta ir viņu situācija, bet mēs esam karavīri un pildām likumus. Esam te, lai darītu visu, lai nepieļautu nelikumīgu robežu šķērsošanu. Viņa prāt, par visu pārējo, kas būtu darāms, ir jālēmj politiķiem un jāvienojas starptautiskām organizācijām. Odita Krenberga, Ingus Graudiņš no Kūžnicas, Polijā.